Esiet sveicināti RTV skatītāji, prieks ar jums tikties otrdienā. Kurzemē palielinās auto sadursmi skaits ar meža dzīvniekiem. Vai ministrijas ieskatā tā ir problēma un kā to risināt? Par to šovakar raidījumā. Stāstīsim arī, vai būs lemts atdzimt Jāzepa Vītola paradīzei, Anniņām, un ielūkosimies jaunizdotajā grāmatā Uz visiem 100 pēc disko skalas. Iestājoties tumšākam laikam, aizvien biežāk dzirdam par auto sadursmēm ar meža dzīvniekiem. Piemēram, Kurzemes reģionā vien policija šogad fiksējusi jau vairāk nekā 650 šādus negadījumus. Dažos no tiem ir cietuši arī cilvēki. Lai arī šādu sadursmes skaits un arī meža dzīvnieku populācija katru gadu palielinās, satiksmes ministrija to neuzskata par problēmu un līdz ar to arī nepievērš tam pastiprinātu uzmanību. Kā liecina valsts meža dienesta dati, Kurzemē pēdējo gadu laikā ir pieaugusi gan stirnu, gan alņu, gan staldbriežu populācija. Meža dzīvnieki, pārvietojoties no vienas vietas uz otru, nereti šķērso brauktuvi, radot bīstamību autobraucējiem. Liepājas ielās uzrunātie vadītāji piekrīt, ka meža dzīvnieki uz ceļiem ir problēma. Jā, stirns. Pēkās brauc uz copu parasti, uz alņu skapiem, kas saka, aiz šķēdes. Tur ir gana pietiekuši. Ja viņš būs lemts, tad lemts. Ja viņš izlaiks, tad izlaiks. Vienreiz man ar pašai uzlaicis stirnu virsū uz mašīnas, un tas bija pussekundes jautājums. Man, teiksim, tā ir gadījušās nopietnas problēmas. Dzīvniekus neesmu notriecis, bet ir gadījies bremzēt tā, ka esmu nokļuvis avārijas situācijā, un zīmes, kuras brīdināt par dzīvniekiem, nepietiek. To, ka sadursmes ar meža dzīvniekiem ir problēma, parāda valsts policijas statistika. Šī gada nepilnos 11 mēnešos Kurzemē ir notikuši 652 negadījumi, kuros iesaistīti meža dzīvnieki. Būtiski, ka daļā no šiem negadījumiem traumas, tiesa maznozīmīgas, guvuši transportlīdzekļos esošie cilvēki. Kā viens no faktoriem, kurš ietekmē pakāpenisku negadījumu skaita pieaugumu ik gadu, ir saimnieciskā darbība. Meža dzīvniekiem paliek mazāk tā vieta, kur viņi, teiksim, uzturās varbūt. Nu, varbūt arī kaut kāda ietekmē medības, ka viņi trauma tos dzīvniekus, viņi meklē sev citu drošāku vietu, kur var uzturēties. Nu, arī ir, kad jaunie tie dzīvnieki, kas meklē jau savu platību, kur iekarot un valdīt, tur, teiksim tā, migrē un tad iespējams. Nu, viss tas kopumā. Šim policijas viedoklim piekrīt arī autoeksperts un entuziasts Pauls Timrots, kurš piebilst, ka arī transporta līdzekļu ir kļuvis vairāk un ar tiem biežāk pārvietojamies. Jautāts, kā izvairīties no sadursmēm ar meža dzīvniekiem, viņš uzsver, ka būtiski ir izvērtēt situāciju uz ceļa. Tad rīts vakars krēsla, kad tu vēl vairāk uzmanies. Vieta, kur tu iebrauc no pļavas mežā, kur abās pusēs ir mežs, tad tur viņš drīzāk mēģinās pārskiet pāri. Vietā, kur ir maz izcirsts meša gar grāmalām, ir ļoti jāuzmanās. Ja tur tas grāvs ir plats, tu paspēsi ieraudzīt lēzens un plats, ka viņš tuvojas. Tad šauri ceļi, tuvi koki, abās pusēs mešs, rīts vakars. Tas ir tas, kur jāuzmanās visvairāk. Kā liecina pieredzējuši autovadītāji novērojumi, gan kaimiņu valstīs, gan ziemeļu valstīs tiek aktīvi domāts par to, lai meža dzīvnieki radītu pēc iespējas mazāko apdraudējumu, šķērsojot brauktuvi. Risinājumi ir dažādi, gan aizsargžogi, gan dzīvnieku atbaidīšanai paredzētas skaņas un gaismas ierīces. Somijā, kur man ir gadījies būt neskaitāmas reizes, šis jautājums ir sakārtots. Visi ceļi ir aizsargāti no šīs te nesankcionētās dzīvnieku nokļūšanas uz ceļiem. Būtu labi tiem, kas pārvaldu meža īpašums, nu, kad žogs tāds ierīkot nu, drošumam, teiksim, protams, atstājot vietu tiem savvaļas dzīvniekiem, kur pārvietoties, migrēt viņiem. Nu, tas mans, bet nu, tas ir atkarīgs no visu no resursiem, cik ir valstī tam konkrētam meža īpašniekam. Lai arī Latvijā negadījumu ar dzīvniekiem samazināšana valstiskā līmenī nav noteikta par prioritāti, tomēr pamazām situācija uzlabojas. Šī gada sākumā ceļu satiksmes drošības padomes sēdē tika nolemts atbalstīt finanšu līdzekļu piešķiršana 170 tūkstoši eiro apmērā izmēģinājumu projektiem tehnisko līdzekļu uzstādīšanai vietās, kur savvaļas dzīvnieki šķērso autoceļu. Pat labam, pilotu projektu veidā uz Ventspils šosejas nepilnu 10 km garā posmā uzstādīti ceļa signāla stabiņi, kam piestiprināts meža dzīvnieku atbaidošas ierīces ar ultraskaņu. Uzdevums ir ar laiku pieradināt dzīvniekus pie tā, kad tās skaņas un gaismas, kuras izdod sensori, tad, kad
tuvojās automašīnas, lai dzīvniekiem šīs skaņas un gaismas apstētos ar automašīnu ar briesmām. Tad būs vajadzīgs apmēram kāds gads, lai saprastu, vai šīs tehnoloģijas ir gana labas un vai tās darbojas. Savukārt autovadītāji, lai izvairītos no sadursmēm ar meža dzīvniekiem, problēma mēdz risināt radoši. Ir, kas bamperī liek iekšā tāds kā šilpītis, ka tu brauc atbaidi dzīvnieks. Ir, kas lieto, bet es nezinu, vai tas ir. Nu, man neviens tā baigi nav teicis, vai tas iedarbojas vai neiedarbojas, tāpēc es man grūti teikt. Autožurnālists Pauls Timrots savulaik raidījumā Zebra veica eksperimentu ar dzīvnieku atbaidīšanai paredzētām svilpēm, secinot, ka tās nesniedz gaidīto efektu. Pat ja viņas kādu mirku strādā, viņā jebkurā brīdī otrābi muša, lapa, kaut kādas smiltis, dubļi un aizsitīs to svilpīciju. Nu, tu nezini, ja viņa it kā izplata ultraskaņu, kur tu nedzirdi. Tad tev nav nekādas kontrols, ja to svilpīti nav nolūzusi, pazudusi, vai viņa šodien svilpa vai vakar svilpa. Nu, tas ir varbūt, nezinu, pareizīt, cik ikonu uz paneļa palīdz tik pats, cik tās vilpīt. Ja vien auto nav aprīkots ar jaunākajām tehnoloģijām, kuras spēj nepietiekamas redzamības apstākļos termokamerās parādīt meža dzīvniekus ceļu tūmā, gan Pauls Timrots, gan valsts policija aicina būt īpaši modriem vietās, kurus brauktuvis var izskriet meža dzīvnieki, kā arī pārvietoties, iespējams, mazākā ātrumā nekā tas ir atļauts. Jānis Goldbergs, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. Tāds lūk stāsts labākai ikdienai. Ja arī tev ir padomā kāds aktuāls, interesants temats, droši ziņo dosimies ciemos. Bet nu turpinām ar citiem stāstiem. Jazeps Vītols to sauca par savu paradīzi, Gaujienu un arī tur esošo vasaras māju Andiņas. Šo ēku, kurā tagad ir izcilajam komponistam veltītais muzejs, viņam par nopelniem dāvina Latvijas valsts. Taču šobrīd viņa paradīze Andiņas ir ļoti kritiskā situācijā. Pirms 31 gada muzeja ēka nodega un toreiz tā tika atjaunot steigā vairāk kā dekorācija komponista jubilejas koncertam. Šobrīd gan ir izstrādāta jaunas modernas ekspozīcijas koncepcija ar domu, ka varbūt izdosies atjaunot arī pašu ēku. Šo ēku, kas kādreiz bija muižas aldermāja un daļa no bijušās Gaujienas muižas centra, Jāzepam Vītolam Latvijas valsts piešķir 1922. Gadā. Te viņš kopā ar dzīvesbiedru Aniju vada savus vasaras. Bet tradicionālo Vītola dienu aizsākums ir 1933. Gadā, kad svinēdams savu 70. Dzimšanas dienu, Jāzeps Vītols Gaujienā sarīko nelielas dziesmas svētkus. Tad, kad viņš bija spiests atstāt Latviju 44. Gadā, tad viņš bija ļoti sāpīgi satriekts par to, ka viņam šī māja tieši Gaujiena ir jāatstāja, jo Gaujienu viņš sauc par savu paradīzi. Taču 1988. Gada pavasarī, gatavojoties komponista 125. Gadu jubilejai, māja remonta darba laikā nodega. Bet pāris mēnešu laikā tā tiek atkal atjaunota. Tiešām lielā steigā pat visi ziedoja kolhozus un iestādes un pat kori, pat skolu klases ziedoja līdzekļus, meta naudu, lai lielā steigā šajos 3 mēnešu laikā ar saziedotajiem līdzekļiem un ar steigā pilnīgi nesagatavotiem materiāliem uzcelt šo māju vispār atpakaļ, lai nebūtu koncerts pie Melnas gruvešu kaudzes. Gan tas, ka ēka steigā būvēta, gan arī laika zobs 30 gados ir paveikuši savu. Tā, piemēram, ēkas bēniņos jumta segumā jau vietām var saskatīt debesis, bet tās nav vienīgās problēmas. Šobrīd viņa ir katastrofālā tehniskajā stāvoklī. Viņa būtībā ir viņa bez siltumizolācijas un otrais stāvs ekspozīcija telpas ir bez apkuras. Un tiešām viņa būtībā kardināli un jumts ir pilnīgi, kā lai saudzīgāk pasaka. Lūk, nu tāpēc šī māja patiesībā ir jāpārbūvē kardināli. Lai pievērstu uzmanību muzeja ēkai un arī domājot par modernāku tā iekārtojumu, ar Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstu ir izstrādāta jaunās ekspozīcijas dizaina koncepcija, kur atbilst mūsdienu prasībām un kurā būtu izmantotas modernās tehnoloģijas. Un mums šeit ir plānots šo otro stāvu veidot visu bez šīm starpsienām, visu kā kopēju telpu, lai viņi būtu daudz funkcionāli, jo lai var izmantot šeit gan lekcijām, gan kādiem pasākumiem lielākiem, gan tad, kad mums ir Vītola svētki, tad šeit ir diriģenti visi, lai mēs arī stāstīt jauniešiem varam, un galvenais, lai mēs jebkuram varam šeit ar mūsdienu tehnikas palīdzību šeit uzlikt gaismas pili tādā
kvalitātē un ar tādu iespaidu, lai katrs, arī igauņi, kas atbrauc, arī citas tautas cilvēki, kas atbrauc pie mums, lai viņi sajustu un saprastu, kāpēc mums ir svarīgi šis Jāzeps Vītols. Bet, lai šo koncepciju varētu īstenot, ēka būtībā ir jāceļ no jauna. Taču mazajam Apas novadam, kas ir muzeja saimnieks, kā stāsta novada pašvaldības izpildu direktors Viestors Dandens, šādi līdzekļi jau nav. Jau otro gadu mums kredītus arī vairs neļauj ņemt tikai to, kas ir ar Eiropas projektiem un tikai attiecināmajai daļai. Nu, es pat neredzu reāls iespējas to, kā laikā, ko tur var pasākt. Nu, patreiz jau ir tā, ka mēs esam rakstījuši visus tos mazos projektiņus visādas kultūra kapitāla fondam un tam līdzīgi, bet tādām lielām lietām līdzekļus ir piesaistīt praktiski nav iespējams. Tas, ka pašvaldībām ir ierobežot iespēju ņemt aizdevumus, šobrīd liek bažīties vēl par kādas ieceres īstenošanu. Un tas ir Muižas laiku mūrs, kas ir blakus muzejam un ir jau nobrucis. Šajā ziņā ir startēts Krievijas-Latvijas pārrobežu projektā, lai to atjaunotu un veidotu mūzikas taku. Bet atkal ir bažas, kā būs ar līdzfinansējumu. Divu gadu laikā mums šīs mūris, šis projekts ir jārealizē un jānostiprina visa šī nogāzes augšējā mala, kas ir mūsu bīstamākais objekts. Vai izdosies dabūt kredītu pašvaldības līdzfinansējumu daļai, man grūti teikt. Bet divu gadu laikā šis projekts ir jārealizē, nu, iespēja robežās mēs viņu arī realizēsim, jo mēs nedrīkstam iegāst savus partnerus. Darbi, kur ir pašvaldības spēkos, te tiek veikti, bet kā vērtē Gaujens mūzikas un mākslas skolu direktori un arī ikgadējās radošās vasaras nometnes Vītolēna vadītāja Ilze Dāve, tad ieinteresētībai muzeja atjaunošanā būtu jānāk arī no valsts. Muzeja Sānniņas ir ļoti svarīga kultūras sastāvdaļa ne tikai Gaujienai, bet es domāju visai Latvijai, jo tas ir vienīgais akreditētais muzejs Jāzepam Vītolam. Viņš šeit dzīvoja, pavadīja savas vasaras, savas dzīves skaistākos brīžus, un tad, kad notiek nometne Vītolēni, tad mēs vadam bērnus uz muzeju, iepazīstinam ar Jāzepu Vītolu, un man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi, ka mūsu jaunatne iepazīst šo Latvijas dižāko cilvēku jau bērnībā. Nu, kā var nebūt muzejs, un ja viņš tagad pēc projekta vēl tiks, būs inovatīvs un saistošs, tad tas piesaistīs arī turistus. Šajā vietā varbūt ir vieta pateikt, ka Jāzeps Vītols nav tikai gaujenieša lepnums. Tā ir kultūras kanonā iekļauta vērtība un tur būtu arī jābūt valstiskai atbildībai. Gaujienā gan arī izsaka cerību, ka situācija ir izsināta, varbūt palīdzēs solītie novadu reformas labumu, piemēram, iespēja īstenot apjomīgāks projekts. Un tad no jauna augšām celtos Jāzepa Vītola gaismas pils Annijas. Bet nu dodamies uz Kurzemes pusi. Tur nu pat izdota jauna, īpaši un nebijusi grāmata par diskotēku vēsturi Kuldīgas, Alsungas un Skrundas novados. Grāmata uz visiem 100 pēc disko skalas atspoguļo ne tikai diskotēku interesantos likteņstāstus, faktus un agrāk nepublicētas fotogrāfijas, bet arī ar diskotēkām saistīto kultūru vēsturi laika lokos. Tās bija jauniešu oāzes padomu laiku palēkajā ikdienā, tā par diskotēku rašanos un būtību šodien saka to dibinātājiem veidotāji. Viens no Latvijā pamanāmiem klubiem ārpus Rīgas bija Kuldīgā – Ventas Dzirkstis. Pirms aptuveni 45 gadiem Viesturs Liepiņš savas padomi varai nedraudzīgās politiskās pārliecības dēļ bija no Rīgas spiests pārcelties uz Kuldīgu. Priekšstatu par diskotēkām Viesturs bija guvs Polijā, un kad 1975. Gadā viņu kultūras nama direktors uzaicināja vadīt strādājošās jaunatnes klubu Ventas Dzirkstis, savu redzēto viņš īstenoja diskotēkā Kuldīgā. Tā pastāvēja līdz 2000. Gadam. Te savu personību veidojušas vairākas dejotāju un dīdžēju paudzes, arī gaismotāju, skaņotāju un citi, bez kuriem skatu vismākslā neiztikt. Viesturs uzsver, ka diskotēks bija izglītojošas un ieņēma nozīmīgu lomu kultūras dzīvē. Lai šī vēstures daļa neaizietu zudībā, nolemts visu apkopot grāmatā dodotai nosaukumu uz visiem 100 pēc disko skalas. Tā bija tāda pulciņa uzskaita žurnāli, es arī viņus visu veidu reģistrēju. Bija autortiesības, bija jāraksties tās lapas un tā. Tas viss man ir saglabājies. Pēc tam tālāk, ka jau aizgājām uz pašfinansēšanu, tā jau man bija grāmatas divi jāliek. Kaut kā veidā netīšām, mēs viņus ārā nemet saglabājās un to tagad vēl ir augšā. Un
Tās ir vēsture. Grāmatā ir vairākas nodaļas. Viena no tām ir veltīta Ventas dzirkstīm, bet pārējās citām diskotēkām, kuras toreizajā Kuldīgas rajonā nebija mazums. Sākot no leģendārajām diskotēkām kā Mirāža, muzikālais tandēms, Taifūns, Lāse, un beidzot ar pazīstamajām Alsungas, Rudbāžas, Krundas, Rendas un Kabeles diskotēkām. Grāmatas atklāšanas svētkos klāt bija arī šo diskotēku pārstāvji. Es ļoti augstu to vērtēju, jo būtībā tagad, kad bija jāsāk domāt, kas tad bija, kā nebija. Nomet no pleciem kaut kādus 30-40 gadus atgriezies tajā mirklī. Tas ir ļoti lieliski, jo tāda grāmata apkopota nekur nav. Ir tikai tādi preses izdevumi un avīzes nāk un iet, bet grāmata tomēr ir paliekoša vērtība jau pat pa sevi, nerunājot par to, kas viņā ir iekšā. Lai apkopotu savākto informāciju gan no vēsturiskajiem materiāliem, gan intervijām un ietērptu to tekstā, pieaicināt laikraksta Kurzemnieks žurnālisti Daina Tāfelberga. Es nezināju, cik nopietni viņas to. Tad, kad arī Alli Tals un diskotēks vadītāji atnes tādu kasti, tarifikācijas noteikumi. Tas ir es visu vienības kultūras ministrijas pavēles rīkojumu. Visam tam cauri, lai kļūtu par diskotēku, nu tādu normālu diskotēku, gāja šie cilvēki. Viņi izpildīja, bet viņiem ir mazliet arī jāpiet 70% padomju estrāda, nu kas Magomā Ievas Muslims, Alu Pugačovu, bet tā nebija pieprasīta. Nu kāda padomju estrāda? Raimonda Palma Žrozīte. Un tad viņi tur virpināja un darbojas. Tas bija ļoti interesanti. Es uz to grāmatu skatījos tā, ka tā būtu nu, kā tā savu veidu kā Wikipēdija vai kas, kad pēc gadiem varbūt cilvēki to grāmatu ņēmas ārā no plaukta, lai skatītos. Atceriesot, tajā gadā redzi, te ir rakstīts, tajā gadā bija tas un tas. Lai grāmatu varētu izdot, finansiāli atbalstījuši gan bijušie diskotēku veidotāji, gan pašvaldības, gan uzņēmēji. Svētku reizē dalībnieki ne tikai kavējās atmiņās par aizvadīto diskotēku laiku, bet katram dāvanā tika arī grāmata. Izdevuma autori atzīst, ka šis ir pirmais mēģinājums apkopot informāciju par diskotēkām vienā rajonā un cer, ka tas mudinās arī citus pievērsties šai vēstures daļai. Ieva Benefelda, Lants Peršovits, Skrundas televīzija. Un ja reiz runājam par grāmatām un fotografijām, tad šeit iederēsies arī mūsu nākamais stāsts par fotogrāfu amatieru kustību Ogrē, kas tur pastāv jau 50 gadus. Fotogrāfija profesionāli sauc par laika tiltu, liecību mirkli. Un pateicoties tai, šodien spējam izvērtēt laika pārmaiņas. Novembrī, kad svinam Latvijas 101. Gada dienu, svētku laiks arī Ogres fotoklubam, kas darbojas tajā pusi no valsts pastāvēšanas gadsimta. Vēl līdz decembrim Ogres vēstures un mākslas muzejā apskatām Ogres fotoklubu izstādi pārmaiņas. Pārmaiņas ir tāpēc, ka mēs tiešām esam pastāvējuši 50 gadus, un ja tā padomā, šajos 50 gados ir nomainījušās ne tikai paaudzes, bet pilnīgi valsts iekārtas no Padomju Republikas. Mēs tagad esam neatkarīgā Latvijā, un tur ir arī tas vārdu spēle maiņas. Jo fotogrāfiem fotoklubā ir nākušas jaunas maiņas, tās vecās maiņas tā kā aiziet pagātnē mazliet un jaunas maiņas stājās vietā. Un, protams, viss līdz ar to arī mainās. Klubs izveidots 1969. Gadā un, kā norāda Dace Vojtkeviča, tā dibināšanas stāsts arī ar savu laika iezīmi. Izrādās, ka tajā laikā bija populāri sacensties starp pilsētām. Un sacentās ne tikai fotogrāfi, sacentās dejotāji, kulināri, pašdarbnieki un arī fotogrāfi. Un 69. Gadā sacentās Ogre ar Kuldīgu, un pēc šīs sacensības televīzijā abās pilsētās izveidojās fotoklubs. Ogres fotoklubs pastāv joprojām, Kuldīgas fotoklubs vienā brīdī. Nu, tā kā izsīka, bet šobrīd ir jauns fotoklubs Kuldīgā. Par atslēgu, kā klubs spējas pastāvēt vairākus gadu desmitus, vadītāji norāda. Pirmsākumos ielikti stipri pamati ar uzsvaru uz darba kvalitāti, kā arī iespēja strādāt ar nozares personībām jauno klubu pastāvēšanas pirmajiem gadiem. Protams, ir ļoti garš posms 15 gadi, kad bija Egons Spuris un pēc tam Raimo Lielbriedis, pēc tam Vitauts Mihalovskis, kas atgriezās no ārzemēm un 10 gadus uzņēmās kluba vadību. Un tas noteikti arī ir tāds personības spēks, kas ir visus saturējis kopā.
Šobrīd fotoklubā darbojas 30 aktīvi biedri, kuri ikdienā pulcējas uz kopīgiem plenēriem, tikšanās vakariem, meistarklasēm un, protams, izstādēm, kas šogad bijušas nemazums, jo tagad fotoklubam arī sava izstāžu zāle Ogres noda kultūras centrā. Dace Vojtkeviča fotokluba salīdzina Raudēju studiju, kur katra nodarbojas ar savu darbu, bet tomēr vienojošais ir studija, kur radoši pilnveidoties, izglītoties un pozitīvas konkurences apstākļos arī sacensties. Īstenībā ļoti dažādi. Pat ir tas, ka ne visi ir no Ogres, no mums viena trešdaļa brauc no Rīgas, brauc no tuvākajām pilsētām, tas ir vienkārši pēc dzīves vietas. Tad nākamais pēc interesē, mums ir tāda, kas fotografē dokumentālo fotografiju, ir tāda, kas veido tādas kā stila fotografijas, ir ainavu fotografi. Mēs atbalstam dažādas virzienas, bet tāds kopējais mums tomēr ir interese uz dokumentālo fotografiju, uz tādu kā subjektīvo dokumentu. Un lai šodien digitālajā laikmatā nemazums tēmas saistās ar fotografijas un fotogrāfa nākotni, Ogres fotoklubā runā vienīgi gala darbs. Mums Ogres fotoklubā mēs varbūt atšķiramies no citiem fotoklubiem, mēs īpaši nerunājam par tehniku, mēs runājam tikai par attāliem. Tad, kad tas attāls var būt iegūts arī ar telefonu, tad, kad viņš ir izprintēts un nolikts uz galda, nu, varbūt pašās beigās kāds uzdos, bet kā tev izdevās nofotografēt tieši šādu rakursu vai tur izteiksmi sejā, ja kur ir tas noslēpums, bet tā vispār mēs par tehniku nerunājam. Es domāju, ka mums ir ieliktas ļoti labas tradīcijas, jau no pašiem pirmsākumiem gan augsta kvalitāte, gan labas tradīcijas un tie pamati, ja, kad tiekās ar profesionāļiem, cenšās strādāt labāk, veido meistarklases un veido kopīgas izstādes, un tas arī, to mēs arī turpināsim. Gribētos piesaistīt gados jaunākus dalībniekus, jo man liekas, ka daudzi mazliet nobīstās, jo domā, ka klubs ir tāds nu, profesionāļs saiedz, bet droši var nākt uz klubu arī pilnīgi iesācēju un mācīties. Dace Siliņa, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas. Nu, ko ar šo stāstu raidījumu arī noslēdzam, lai jums izdevies vakars kopā ar kanālu RTV un raidījumā ikdien tiksimies atkal rītvakar. Atā!